Visiem čau, tā atkal es Kristīna, un šodien ciemos es esmu pie Daces Blūmas Vincevičas, pie fotogrāfas. Es esmu viņas fana pie tam, un tas ir uztraukums cits augstu vilni, kā jūs noprotat. Tā, Dace, beidzot es esmu nokļuvusi pie tevis. Sāksim no paša sākuma, tava bērnība. No kurienes tu nāc, un vai jau no pašas bērnības zināji, ka tu darīsi kaut ko radošu? Es nāku no maza ciemetiņa Labgalē. Tur ir kaut kādi 100 iedzīvotāji, es pat neteikšu vārdu, bet es vienmēr Rēzeknes pusē. Un bērnība, es nezinu, vai es biju radošs bērns, es darīju visu. Es biju tas bērns, kam sanāk viss, nu, varbūt izņemot dziedāšanu. Bet es darīju visu, es biju aktīva un iesaistījos, bet es noteikti nezināju, ka es darīšu jebko radoši. Man likās, ka kā jau agrāk likās, tev jākļūst par kaut kādu tur bankas darbinieku vai kaut ko tādu. Tāpēc nē, es nācu ļoti stipri vēlāk. Jā. Un cik sen tu fotografē? Kopš es pabeidzu vidusskolu, kopš pirmā kursa, tātad gadi jau 12, kopš es vispār sāku. Pirmoreiz paņēmu rokā kameru. Un ar ko tu sāki fotografēt? Ar draudzene. Bet tu arī esi bildējusi kāzas? Jā. Jā. Un kāpēc pārskai to darīt? Var tā garāk pastāstīt. Jā, kāzas es pārstāju bildēt, jo es vienā brīdī sapratu, ka tās kāzas pārvēršas nevis par pasākumu priekš sevis, bet par to, ka grib uztaisīt pēc iespējas skaistāk priekš kaut kā cita. Un tad es sapratu kāzās, ka viņi tik ļoti cenšas padomāt, lai viss ir skaisti, lai izskrās bildēs skaisti, ka rezultātā tā realitāte, cik tur ir jautri vai forši kāzās, neatbilst ar to vizuālo. Un tas man likās tik ļoti mākslīgi, nu tā kā ko no manis sagaida. Un tad tas viss Pinterest laiks un visiem tās ekspektācijas, tad es sapratu, tas ir bišķi par mākslīgu priekš manis. Un pēc savām kāzām, pēc savām es sapratu, ka es negribu fotografēt, jo es sapratu, cik svarīgi ir tas pasākums. Un tas, kā tu jūties tajā dienā un mazāks. Tā bildes, protams, ir skaisti, viņas ir foršas, bet tas ir otršķirīgi. Un tāpēc es sapratu, ka tas nav priekš manis īsti. Jā, es arī Instagramā tavā biju, tev sekoju līdzi, loģiski, tā visiem vajadzētu sekot Dacei, piesakojam Instagramā. Un tu tur minēji, ka ja jūs nākat pie manis uz fotosesiju, tad tam ir jābūt, ka tev to vajag, nevis kaut kam, nevis Instagramam. Jā, jā. Protams, mūsdienās tas ir loģiski, ka tev gribas kaut ko ielikt Instagramā vai Facebook profilā, pat ja tu nāc uz kaut kādu cita veidu fotosesiju, es uztaisu vienmēr bildi, ko var pamainīt profila bildi, nu pie vienas, bet jā, tas ir priekš paša, nevis priekš izrādīšanās, tas nav priekš manis. Jā, un tu šobrīd fotografē sievietes, ģimenes? Nē, ģimenes, tad principā šobrīd es fotografēju sievietes, tas ir mans galvenais mērķis. Un ja nāk ģimene vai bērns līdzi, tad tas ir tā kā bonusiņš. Es vienkārši kā ģimeni tādu neņemu, tad es ņemu tā, ka ģimene atbrauc pēc tam. Lai tā ir dienas sievietēs, atpulcēšanās sievietēm, bērns ir kā, vai vīrs ir kā bonusiņš, kas atbrauc pēc tam. Ja, piemēram, vīrietis grib pie tevis fotografēties, tu esi jā, buduāru, uzmočīt. Zini, es esmu sākusi domāt, ka jāsāk reklamēt vīriešiem. Man neraksta, jo viņi neredz man profilā vīriešu, tāpēc viņi diez vai man rakstīt, un tas būtu nevedzīgi. Bet es labprāt sāktu bildēt vīriešu, jo arī vīriešiem gribas izskatīties. Nu tā, vīrišķīgi. Varbūt ne buduāru gluži, jo tur savars robežas. Bet tādas vīrišķīgas fotosesijas, vai priekš iepazīšanās portāla, vai priekš darba, vai priekš kaut kāda sava sociālā tēla. Nu tā, es labprāt, jā. Ļoti labi vīrieši, vai tu rakstīt Dacei. Ceru, ka vīram nav iebildumu. Tad ļoti labi. Tev ir dažādi projekti. Katru gadu tu taisi atsevišķu projektu. Bija 40 pāri 40, tagad ir perfekti, neperfektā. No kurienes nāk šī ideja un vai būs tālāk arī katru gadu? Ideja, principā, viņa nav gluži, es nevaru teikt, ka tā ir mana ideja. Tā ir ņemta ideja no ārzemē, no fotoapmācības profila, no kuras es vispār mācos, iedvesmojos. Un tur šī ideja izskanēja, un tad es izdomāju, ka kāpēc nē, tas ir ļoti forši, jo mans mērķis ir nobildēt jebkuru sievieti, un mūsdienu mediju problēma vispār ir tā, ka mēs redzam, cik visas ir skaistas, cik visas ir perfektas kaut kādiem standartiem.
Un tad sieviete parastā, nu tāda, kas zina, ka viņa neizskatās tā kā tā. Viņa domā, ka tas nav priekš viņas un ka viņa tā nevar izskatīties. Un es gribēju apgāst to. Mm-hmm. Un visas, kas nāca pie manis pagājušajā projektā, viņām pārsvarā nebija bijusi fotosesija. Un viņas neticēja, ka var izskatīties labi bildēs vispār. Un tad, kad tu redzi, ka viņa sevi ierauga, nu, un tā, man liekas, tas pašpārliecinātība, kas ir tevī aug. Un šogad es paņēmu projektu, kas ir bez limitiem vecumā, jo es sapratu, arī manās vecumā, tā kā, piemēram, es nezinu, pie kura fotogrāfa es varētu iet, un es zinātu, ka arī es izskatīšos labi. Mm-hmm. Un jā, es paņēmu to perfekti neperfektā, jo mums sievietēm katrai ir galvā miljons kompleksi, un tu nekad nezinu, kas tas ir. Yeah. Un es paņēmu to un parādīju tieši viņā, ka par spīti tam, ko tu par sevi domā, ka tu esi skaista, un tevi mīļi ir skaista, un tu izskaties bildēs arī skaisti. Es man liekas, un nākošu, kad es nezinu, vai būs. Droši vien, varbūt vīriešiem jātaisa projekts. Jā, beidzot pienāks vīriešu kārta. Jā, gaidiet. Tev ir svarīgi parādīt to, cik sievietes ir skaistas. Bet kā ir ar sieviešu pašapziņu, kā viņas sevi redz? Ko tu biežāk sastopies? Ar to, ka ir pašpārliecinātas? Vai tomēr ir ļoti daudz kompleksu? Tā kā, kad viņas nāk pie manis, pārsvarā es saskaros ar kompleksiem, jo es neesmu tā kā, tas, kā es komunicēju, un arī tādā ziņā, ka man nu, sieviete, kura zina, ka viņa ir skaista, viņa aizies pie jebkura fotogrāfa, un viņa zina, ka viņa izskatīsies labi. Mm-hmm. Nu, tas ir tāds, ka nu, kaut draudze ne telefonu sabildēs būs smuki. Bet sievietes, kuras nāk pie manis, viņas paļaujas, ka varbūt tomēr arī viņa var būt, un tad pie manis pārstāv nāk ar kompleksiem. Un man ir svarīgi arī izrunāt tos kompleksus, saprast, kas tas ir, lai es arī fotosesies laikā nekādā veidā neveicinu. Mm-hmm. Nu, piemēram, ja sievietē nepatīk smaids vai zobi, vai jebkāds es nelikšu smaidīt, jo es negribu veicināt, ka viņa ir mērti, vai ka viņa bildēs skatās un viņa vēl vairāk tā kā. Tad es darbojos par spīti tiem kompleksiem, es visu apēju ar līgumiņu un parādu, ka viss pārējais ir smuki, un tad tas vispār neviens to nepamana kaut kādas lietas, ko mēs savī pamanām. Ja kompleksi bieži ir tiešām pamatoti? Bieži kompleksi ir pamatoti. Es teikšu nē, jo tie kompleksi, ko man sieviete saka... Jā. Jā. Es varu runāt? Runāt. Tas ir dzīve, tā ir dzīve cilvēki. Ja? Jo tas kompleks, ko man cilvēks saka, ir pilnīgi es viņu neredzu. Mm. Piemēram, man nav neausmas, kas tev varētu būt kompleks. Man nav neausmas. Es varu domāt vienu, man pasaka kaut ko pilnīgi citu. Mm. Un man varētu nākt sieviete, kas ir formīga un apaļa un liekas, nu viņai būs kompleks. Viņa pasaka, man sevi viss patīk. Varētu nākt tiešām skaista sieviete un uzskaidīt sarakstu. Jā. Tāpēc tas vizuālais, kā tas pieņemtais standarts, vispār neatbilst ar to, es nekad nezinu, cik sievietē būs kompleks. Tas vispār nav saistīts ar izskatu. Vispār es esmu to sapratusi, un tas ir tik interesanti. Jā, tas tiešām ir. Tā tālāk es stāvēšu vienkārši, lai aizmiek Leo, bet būs... Nē, mani nav obligāti redzēt. Es lasīju tavu mājaslapu, ļoti pētīju. Tu minēji, ka tu vari retušēt. Tu retušēji fotogrāfijas un ka bieži runā ar savām klientēm, ko tieši retušēt, cik daudz. Un vai reāli prasa daudz retušēt, daudz novākt? Un ko biežāk prasa izdarīt? Zini, kā es ļoti daudz lietas nevis izlaboju, bet es parādu labās lietas ar pauzām. Mm-hmm. Un tādas lietas, kā, nezinu, kas mums sievietēm ir dubultzots, vai ne, roka lielā šeit nedoties, vēders izgāstējis, to es visu ar pauzām jau uztaisu, ka izskatās labi. Prasa retušēt kaut kādu, jo kvalitāte ir laba tām bildēm, prasa retušēt kaut kādas, piemēram, grumbiņas, bišķiņu, jo es arī skaidroju, ka tas ir devi gaismām. Ka bildējot attiecīgā apgaismojumā, tā ir āde, tas ir reliefs, tur var izskatīties grumba vairāk nekā, kad es uz tevi skatos dzīvē. Mm. Tas ir normāli, tas tā ir, un es uztaisīšu tā, lai izskatās kā dzīvē. Ja tev nepatīk, kā izskatās, kā es uztaisīju, mēs droši vienam vairāk mazāk, viena saka, man viss patīk, lai redz celulītu, ko grib. Nu, tā kā es tāda esmu, cita prasa, man varbūt tā kā, nu, es to visu izrunāju, jo man ir mērķis,
Protams, man nav mērķis padarīt sievieti par tādu, kāda viņa nav, jo tas atkal iet pret maniem. Nu, es atkal citām rādu, ka nepatiesību, un tad veicu citās kompleksu. Bet tā kā tās fotos esies bildes ir priekš tevis, tad es viņus uztaru kā tādu mākslas darbu, nu, kuru nevis tad ielikt internetā, bet pieņemsim izdrukāt pie sienas, tad man svarīgi, lai ir skaisti. Un ja tur ir kaut kāds, piemēram, rēta, tad vai mēs viņu izceļam kā rētu, ka tur ir skaista rekura, vai arī mēs, nu, domājam, ka viņu, piemēram, noņemam uz šo bildi. Tu ļoti daudz savas enerģijas patērē katrai fotosesijai, jo tu, tev ir konsultācija pirms fotosesijas, tu palīdzi izvēlēties apģērbu, tu arī tiecies ar klientiem pēc fotosesijas. Divreiz. No kurienes ir tāds koncepts? Un cik daudz enerģijas tas patērē. Kāpēc nedarīt tā, kā visi un nesapučēt un mirst? Jā, tas ir tieši tas koncepts, pēc kā es strādāju. Tāpēc arī man tas, man nav bāli runāt par īpa cenām, tāpēc man arī cenas ir pavisam citas nekā, var teikt, 95% fotogrāfa, jo es ieguldu katrai klientei 10 reizes vairāk enerģijas nekā cits fotogrāfs. Cik es esmu pati bijusi fotos, ja es aizēju, kādā aizēju, man ir sabildi, atsūta bildes, paldies, es redzēšanu, patīk, nepatīk, cerams patīk, un viss. Un tas neder sievietēm, jo man ir svarīgi, ka sievietes iegūst tās bildes, kas viņām patīk. Ka viņām nav jāskatās uz tām bildēm, kuras, tu skaties, un tāds, šitā ne, o, šitā ir okei. Okay. Nu, tā kā nē, viņi pie viņām tās bildes nenonāk. Un arī es strādāju kā, ar fotogrāfiem kā produktu. Tāpēc tas ir pilnīgi cits koncepts. Tas viss arī nāk no ārzemēm, tas ir tā visa apmācība, pēc kuras es eju. Man ļoti, ļoti patīk tas viss koncepts, un tas, viņš ir Latvijā diezgan nepierasts, un tāpēc daudz ir šokā, ka kāpēc tu man nevar vienkārši atsūtīt visas bildes un viss, nu tev taču viņas iet, nu rekuri, rekuri atsūt man. Bet tas nav tas, kā es strādāju, tāpēc man ir svarīgi, ka es jau no pirmās tikšanās reizes to arī pasaku, lai nav pārpratumu. Un jā, enerģija aiziet daudz, bet tāpēc arī attiecīgi es strādāju daudz mazāk klientiem, mēnesī stipri mazāk nekā iepriekš, bet tā kvalitāte ir un tā vērtība pavisam cita. Nē, es saskārusies ar kaut kādām negatīvām atbildēm no klienču, nu, ka izteikti, ka... Ziņās? Nu, vispār, ja varbūt tev Instagramā, ja tu pasaki, cik tu ņem, tev pasaka... Esmu neatgūta. Jā, protams, protams esmu, jo tas ir normāli. Ja man, piemēram, vajadzētu vienkārši fotos, es izdomā, varētu pafačēties, un man pateiktu tāds, ja varētu pateikt, kas tad galīgi, jo, atsities. Bet, ja tā ir kaut kas, ko tu ej ar mērķi, un tev ir pilnīgi cita vērtība tam, kāpēc tu to dari, tad tie cilvēki, un man ir arvien mazāk pretestības, jo, nu, kaut kā mēs... Piesaistam klientus, kas pie mums nāk ar to mērķi, jo es, kad pārējais posmā no iepriekšējā modeļa, jā, tad bija tos, ko? Spēkšņi tā. Un tagad man nāk klienti, kas jau zina, ka es tā daru, un tas ir pavisam cits, tas pats, kas pieņemsim, ja tu pēc nezinu, vienkārši krekliņu tu nopirksi par 10 eiro, bet ja tev vajadzēs, tad, piemēram, kāzu kleitas cik maksā. Nu, nav viņās tik daudz materiāla vairāk kā parastā kleitā. Tieši tas pats koncepts, ka tas ir, nu, tā kā vērtības attiecība. Un tas arī, ka tev es sapratu, ir ļoti svarīgi, lai fotogrāfija būtu drukāta, jo cena nemainās. Jā, jā, tas drukātā fotogrāfija ir tā, ko es piedāvāju, jo pirmkārt, tas ir pilnīgi cits, ka tu redzi nu, to bildi. Tas ir pilnīgi tāds, nu, cits kosmos. Nu, cik bieži mēs izdrukājam bildes? Būsim godīgi. Būsim godīgi. Būsim godīgi. Un tas ir vienkārši tas, kā es to pasniedzu un daudz... Tāpēc tas produkts ir tas, ko ir vieglāk parādīt, ka rekur ir tas smukais, ko tu saņemsi, nevis, nu, tā kā rekur es tev atsūdījuši 3 bildes, lūdzu. Nu, tas ir pilnīgi cits tas koncepts. Es ar to strādāju kā ar produktu, fotogrāfija, kā produkts, kā mākslas darbs, kā kaut kas tāds, kas tev būs visu dzīvi, nevis pamainīs datoru. Jā, bet ārzemēs arī fotogrāfu cenas ir augstākas nekā Latvijā. Nu, vienkārši man liekas, ka cena tev ir atdostoša vienkārši pārējie fotogrāfi. Mazlietiņa, nu, nevazlietiņa. Fotogrāfi man metīs ar akmentiņiem. Zini, kā, jā, visu mums Latvijā cenas ir mazākas. Kāzu fotogrāfi, kas principā, nu, strādā tāpat kā ārzemēs, maksā 5 reizes mazāk Latvijā.
Tas vienkārši tā ir, un nu, tur var diskutēt, kāpēc tā ir, bet nu, būsim reāli. Arī Latvijā, kur it kā mums ir zemāks dzīves līmenis, zemākas algas, cilvēki pērk iPhones. Pērk vēl dārgāk nekā ASV. Viņi maksā dārgāk. Pērk Apple datorus, pērk sev ceļojumus, pērk sev krutas mašīnas. Tā kā, tas nav, nu, tas ir vienkārši cik ļoti tu to gribi. Un tad tev būs, nu, tā kā par naudu runājot, tas ir, nu, ir, protams, kaut kādas lietas, kas Latvijā ir lētāk, piemēram, pakalpojumi ir lētāk. Bet kaut kādas lietas, kas ir tās kvalitatīvās, viņas šeit maksā tikpat, cik visur. Un nevien neinteresē, ka mums te ir mazākas. Jā. Gribu pajautāt vēl par foto. Mazliet aiziesim no cenām. Pietiks, tas bija nopietnākais šajā intervijā. Varbūt vari padalīties ar kaut kādu, ko tu pēdējo tādu iemācījies fotogrāfijā, kas tevi pārsteidza? Varbūt ir kaut kas tāds, kaut kāda gaismas pozīcija, kuru tu iepriekš nezināji, lai padalies ar fotogrāfijām, kuru skatā? Zini, kas tas ir? Varbūt tas ir pretējs, ko tu gribi dzirdēt, bet es iemācījos veikt, nu, pēdējos gados, ka klientiem ir viena alga, kādu mēs presetu uzliekam, kādu mēs gaismu uzliekam, cik kvalitatīva. Labi, nu tas ir, protams, līmenis visam. Kāds mums ir kamera, viņiem ir pilnīgi viena alga. Viņi to neredz, viņiem ir pilnīgi viena alga. Ja tā ir ģimenes fotos, viņiem galvenais, lai visi skatās kamerā, lai visi ir priecīgi, lai tu, nu, tā kā, tu visu vadi to procesu. Ja tā ir sieviete, viņai ir svarīgi, lai viņa jūtas labi. Viss, punkts, pilnīgi viena alga, pārējais ir tikai mums svarīgi. Un cik es uz to bildi arī šobrīd skatos divas stundas, tāda krāsiņa vai tāda krāsiņa, un viņiem pilnīgi neinteresē. Nu, tā kā, tas ir tas, man liekas, ko ir tik grūti sevī laust, ka neiespringt tik ļoti uz sīkumiem. Atslapt tur. Jā, bišķi atslaps. Ja vien tu gribi, protams, iet kaut kādā konkursiem foto vai, nu, tādā līmenī, bet tieši klientiem vienkārši atslapst un to klientu apkalpot pēc iespējas foršāk un justies viņam īpašam. Nu, tā kā tādēļ ir svarīgāk. Mm. Un runājot par konkursiem, vai esi domājusi kādā piedalīties? Vai iepriekš esi piedalījusies? Es esmu piedalījusies. Tur bija tāda fotogrāfija akreditācija, un tad tur dod līmeņu zelta, sudraba, bronzas, un tad, ja tu esi dabūjis bronzas vai sudraba, tu zini, ka tu esi, nu, tevi fotogrāfi ir novērtējuši kā profesionāli. Un es iesniedzu bildes tajā, es dabūju visus vismaz bronzas, tas man bija tāds, nu, ček. Bet nē, tas nav mans, jo es neredzu jēgu konkursiem, jo tas nav, nu, tā kā, es negribu būt fotogrāfs, kas taisa izstādes, un es gribu darboties ar klientiem, viņiem ir vienalga. Pilnīgi vienalga. Ja zvai kāds to pajautās, vai tu esi piedalījusies konkursos no klientiem? Jā, nē, esi nē, tad pie tevis es nē. Gribu pajautāt vairāk par tavu hobiju. Es zinu, ka tu glezno. Vai tev ir vēl kādas tie talanti? Un vai esi domājusi kādreiz gleznot kādas ilustrācijas grāmatai? Nē, tā glezna, zini, kā man ir tā, ka man ir pa posmiem, ka uznāk ideja, tad man viņu vajag saprast, vai es viņu varu īstenot. Pēc mēs izdomājās, varētu mēģināt gleznot. Nekad dzīvē nebija, tad arī sapirku krāsas, izdarīju visu. Un sāku, tad cik dienas daudz es to darīju, tā man tiešām sanāk. Tad es sapratu, ka ej, man sanāk, es tad vienu pārdevu zīmēm. Wow. Nebija dārgi, bet man ir tā ček. Un tad, un tagad es neesmu laiciņu tā pieķerusies, bet tad man pa laikam uznāk tādi, ka es gribu kaut ko pamēģināt. Es pagājuši vasaru sāku mācīties braukt ar moci. Es ceru, man mamma šo video neskatās, jo viņa nezinu. Viņa nav Instagramā, ne? Viņa Es jau tiku līdz tiesību likšanai, bet es atcēlu to pierakstu, bet jā, tas man bija tāds, lai esi vārā. Un tad man ir tādi hobiju, kurus es pieķeros pilnībā spārā, un tad es vienkārši saprotu, ir. Tāpat es taisu digitālās ilustrācijas, es esmu šuvusi bērniem kaut kādas, tur mantiņas. Esmu filmējusi, tas man jau projām patīk, pēc jau kāzuri, es esmu kāzas filmējusi, nu man ir daudz mazie. Wow, ļoti talentīgs cilvēks. Make-upu esi likusi? Nē. Bet zini, jā, nē, es nekāpšu tajā. Es gribētu matus iemācīties taisīt, nu tā kārtīgā, jā. Bet make-upu nelaidu bita taisīt. Nu jā, viņai ļoti labi sanāk. Tiešām.
Varbūt vari nosaukt, kā, kurš fotogrāfs tevi iedvesmo, vai ir kāds, kas tev ļoti baigi patīk? Latvijā? Vispār. Vispār? Jā, man ļoti patīk fotogrāfi, kas fotogrāfē buduāru, viņi iedvesmē mani fotogrāfē buduāru tādā veidā, kā es to cenšos darīt, nevis tādā veidā, kā mums tas rais asociācijas. Tā ir Cara Marie, viņa šobrīd dzīvo Itālijā pie Como ezera. Un, jā, un tad, nu, tas man tāds, bet jā, man fotogrāfi, no kuras es mācos, kas man iedvesmo to visu konceptu, to visu domāšanu, visu ir Sue Brice fotogrāfi. Man jau likās. jā, tas viss ir viņas tā kā pīris, jā, kā jā. Bet jā, ļoti, ļoti iedvesmojoši. Pat ja neesi fotogrāfs, tā domāšana, tas viss jā. Vajag vajag iedvesmojuši. Es ieteiktu visiem uzņēmējiem paklausīties jā. Viņas lekcijas, jo jā. Tiešām ļoti sāc sevi novērtēt. Jā, jā, jā. Tieši to es cenšos darīt. Jā. Un padalies man, kā jaunajai māmiņai, pastāsti, kā sanāk apvienot darbu ar vienaudzināšanu? Tā, tas sanāk īstenībā baigi labi. Jo sēžot mājās ar bērniem, kad tu esi piesiets mājai, un tu nekur neties, tev ir galā tik daudz ideju, ko tu šobrīd varētu darīt. Ne tā kā tev vienkārši ir, ak, tu varētu to un to un to un to, un tad kā tev ir brīvs brīdis, tā tu vienkārši to dari. Ja iepriekš tev bija viss pasaules laiks, vienkārši gudrīgs dzīvā un skaties Netflixu, tad tagad, un tad tu tik koncentrēt, ej uz to, un tu tik labi saproti, kam tu atvēli savu brīvo laiku iepriekš, jā, tad satikties ar draudzeni, jā, tagad satikties ar to draudzeni, vai es tiešām to gribu, nu tā kā, nu, bet tā būs godīgi, tā kā, vai es tiešām to gribu, vai man tas kaut ko dos, vai es labāk kaut ko izdaru sev, kas mani, nu, tā kā, vai tas būs tā laika vērts, kas man ir, jo ar divu maziem bērniem, nu, tā laika ir tik, cik ir, īpaši man meita tikai tagad aizgāja dārziņā nesen, un tikai pavisam nesen aizgāja tā, nu, normāli. Un jā, tad tas laiks ir, cik ir, un ja tu ņem auklīti, un tev auklē ir jāmaksē, tad tu zini, tev tas laiks ir jāizmanto. Nu tā, kārtīgi. Bet tas, protams, nav viegli, un ir rīti, kad es mostos, un kad nakts nav gulēt, un domāju, priekš, kam man tas ir vajadzīgi? Varētu vienkārši, taču, nu, sēdēt mēs un neko nedarīt. Nu, taču varētu. Bet nē, es to nevaru, es neesmu tā mamma, es neesmu sēdējus mājas. Man Valters piedzimies, man liekas, pēc... Es viņu ņēmu šitā ergosomā, viņam bija 2 mēneši, es ņēmu ergosomās fotos, es ir, un tikai domā, tikai neies visu pa galvu ar fotogrāfu. Nav viegli. Ticu. Vienkārši nav viegli. Viņš vēl negulēja, man ergosomā, viņš lai gribēja ēst. Un nav viegli. Es esmu ņēmusi arī līdzi, ka viņa ir ratiņos. Es esmu ratos ņēmusi fotos. Man ir vīrs braucis ar mazo līdzi, kad kāzas vēl bildē. Visam var atzīt, visi, ja kaut ko grib. Un, kā saka, jo mazāk laika, jo vairāk var izdarīt. Jā, jā. Es pilnībā piekrītu, jo man likās, ka YouTube video man laika nebūs nemaz, bet atrodi momentus tu. Jā. Dari to, ko tu tiešām gribi darīt. Jā, un arī neiespringtus, nu, neskatīties. Skatīties mazāk uz Instagram mammām, atvainojot visas Instagram mammas. Es zinu, ka tiešām ir kārtīgi cilvēki, kas tā arī dzīvo, ka visi ir perfekti. Tā ir. Es esmu dzirdējusi. Bet saprast, ka tā nav realitāte, un ka bišķiņ hauss fonā, un tas troksnis fonā, un tas viss ir normāli. Jā. Tagad tev, nu, tā ir kā ir, un vienkārši saprast, ka laiks priekš šeris ir tik ļoti svarīgs. Tagad tu nevari būt laba mamma, ja tu esi tukša, ja tu esi nelaimīga, un ja tu vienkārši velti visu savu bērniem, bet tev sirds deg pēc kaut kā cita. Nu, tu nevari, tu vienkārši tu nevari. Man vīrs vienmēr saka, ka tu pēc fotos esi tik priecīgi atnāc. Nu, nogurusi, ja es atdodu sevi visu, bet pilnīgi cits cilvēks, nekā ja es 2 nedēļas neesmu. Jā, šo fotos es jūs arī, it kā tas ir smagi, un it kā to, nu, braukt uz Rīgu un tālāk, bet tas man bija vajadzīgs tiešām. Tu neesi vēl baigi pildējusi. Es jau guvu baudu. Tas ir smagi, bet vajag būt menedžēt savu laiku. Bet neviens mums nespied būt mamām. Jā, pasatiet to visām kalnata stantiņām. Man viņas visu laiku prasa, kā būs? Tā ir. Jā, tikai ja sabiedrība mazliet viņu nespiestu. Nē, nu es satiesu savu bērnu, tāpēc, ka es to gribēju, bet... Ja nu viņš kādreiz skatās. Jā, Leo, es tevi ļoti mīlu.
Es varētu cīnīties pret babiņām mūžīgies, tāds cilvēks es varu, bet ir taču mammas, kuras jūt to spiedienu tomēr. Jā. Nu jā, sabiedrības spiediens ir tas, ko tev jāiemācas. Vispār kā mammai, pat arī kā fotogrāfam, tev jāiemācās to noslāpēt, nodalīt no sevis visu. Jo, kā saka, tas pats par nezinu, vai tu kaut ko sāc darīt, vai tev ir viens bērns, divi, trīs, pa daudz arī tas taču ir slikti. Viens tas, nu kāpēc tikai ir. Nu tā kā visi, jebko tu dari par tevi runās. Tu dari, jebko par tevi runās. Tāpēc labāk vienkārši dari un... Nu, arī sabiedrības spiediens par to, vai mamma atgūstās, atgūst formu pēc dzemdībām. Tieši tas pats, tas ir tas fotosesijām lielākā problēma mammām, ka viņas pēc bērniem vēders nesavalkas vēl kaut kas. Vienkārši tas ir tas spiediens, ka tev jāizskatās uzreiz perfekti. Nu, tas viss, nu, visas mammas zina, par ko es runāju. Mums ir bišķiņi jābūt reālākiem, nu, bišķi jāsāk runāt, kā ir realitāte, lai... Jā. Lai bišķi visas tā, visi kārtībā. Visi kārtīgi izelpotu tādā gadījumā. Jā, ziniet, kas man palīdzēja tā, ja par mammām, ne par tēmēm, bet par mammām runāju. Es, kad kļuvu stāvoklī, es uzreiz pieredzkastījos mammu grupā, nu, kur ir... Mēs kopā gaidījām. Mums bija ļoti, ļoti laba joprojām komunikācija, mums Facebook grupa runājām. Un kad tu neesi viena, nu, kad tev tas pirmais bērns un ja draugiem, nu, tu redzi, ka visiem tā ir. Visi bērni uzvedas kā mežonēni reizē. Visi bērni ir netīrā mutēs spēļās. Visi, nu, tas ir visiem un visas mammas jūtas līdzīgi kaut kādā brīdī. Un tad tu zini, ka tu neesi viens. Jo, ja tu esi viens mājās un tu redzi, ka visiem Instagramā visi ir perfekti, un tu viens ar savu to. Jā. Sajūta baidi grūti, bet tev vajag to atbalstu komandu. Jā, tas ir labs ieteikums. Tas ir, jā, tas man liekas atrast to savu to. Bet tie, kas tiešām zina, tas pats jebkurā, nu, jebkurā lietā, kur tu iekšā, klausies tos, kas zina, par ko runā, nevis tos, kas sēž uz divānu puks. Cik viss ir slikti vienmēr. Jā, vēl ieteikumus var saklausīties, ka briesmas vienkārši. Jā. Tavas fotogrāfijas ir bijušas žurnāla lapas pusēs, jā? Un kā tu nokļūst fotogrāfiju? Es nezinu. Zini, ka es, kad sāku bildēt, man likās, tas ir tas sasniegums, jā, ka tie žurnāla lapās. Vai ne? Fotogrāfijiem liekas un jaunajiem fotogrāfijiem tas tā var likties. Kā es tiku žurnāla lapās? Pirmoreiz es tiku, tāpēc, ka es sāku darboties ar modeļu aģentūru kā fotogrāfs. Viņi man uzrakstīja, sāku bildēt, un tad viņi mani, tā kā, nu, kaut kādām viņiem vajadzēja kaut kādu žurnāla lapām, un tad es sāku bildēt. Plus, tajā laikā fotogrāfa bija daudzreiz mazāk. Kad es vispār sāku bija daudzreiz mazāk, bija vieglāk izsisties, godīgi. Bet jā, tā es tiku, bet tad es sapratu, ka par to neviens nemaksā. Tā kā, un tad, ok, pieredze forši, bet par to neviens nemaksā. Vēlreiz kādreiz nokļūt žurnāla lapās vai gribu, protams, tas ir forši, bet par to joprojām neviens nemaksā. Un tad es saprotu, vai no tā man nāks klienti, ja tu gribi būt modes fotogrāfs, kas beidzot saņem naudu, jā, tas ir tas, uz kuriem jāiet, lai tevi pamanītu. Ja tu gribi strādāt ar cilvēkiem mirstīgiem, aizmirsti, viņi nelasa, kas ir fotogrāfs, viņiem pilnīgi neinteresē. Jā. Tā kā tas, tam nevajadzētu būt tādam beigiem mērķim, bet tas ir forši, jā. Un pēdējās reizes, kad es biju man uzrakstīja tieši tāpēc, ka es daru to, ko es daru, un viņus ieinteresē tieši tādā veidā es ieinteresēju. Bet es neteiktu, ka tam jābūt mērķim. Protams, ja tu gribi būt žurnāla fotogrāfs, un tas ir tas sapnis, uz to noteikti var iet. Bet tev nemaksās. Latvijā, diemžā. Tev maksās, ja tu būsi tāds, ka tevi grib, jo viņi zina, ka viņi dabūs jebkuru citu par vēl. Ah, jā. Piedodies žurnāli, ka tā ir. Mm. Nu, tā kā viņiem ir izvēle. Ar modeliem ir līdzīgi Latvijā, ka vienmēr var dabūt par vēl tikai savildēsies. Jā. Kāpēc, ja tu... jā, tāpēc es arī īstenībā sāku domāt par tiem fotogrāfiem un kā vispār, ka tu esi jauns fotogrāfs, kā tev... Nu, kā to atrodi? Tu esi tik apmulsis, man liekas. Un tad es arī sāku domāt, ka kaut kā veidot kaut kāds ne tā kursus, bet kaut ko runāt par to. Nu, jo arī fotoskola neviens tev neko nestāstu. Jā. Un tad atrast, kā tu vari reāli būt fotogrāfs un arī uzturēt sevi ģimeni un visu pārējo. Man liekas, tas ļoti interesanti. Un varbūt vēl viens pēdējais jautājums. Kaut kādu ieteikumu jaunajiem fotogrāfiem, kas skatās, varbūt skatīsies kādu jaunā paudze. Tā pirmais,
es nezinu, cik var ieteikt. Jā, kaut gan visi mani skatītāji ir jaunā paudze. Mēs visi esam jaunas. Jā, jā. 18 jau ar daudz gan stāžu, vai ne? Jā, 18 rastīti. Kas viss? Jā, jaunajiem fotogrāfijiem ir ieteikums pēc iespējas, sākumā pamēģināt pēc iespējas visu, pēc iespējas ātrāk atrast sevi un darīt nevis tā, kā dara kā trends, jo īpaši mūsdienās ar Instagramu, ja tu dari tā kā visi, nu, pieņemsim, tu, nezinu, lietas to pašu apstrādes tipu, kas ir ļoti izplatīts, tu starp visiem arī pazudīsi. Nu, tā kā, tu būsi tie vēl viens no daudziem, nu, godavārds fotogrāfi ir daudz, negribu sabiedrēt, bet ir daudz. Tu būsi viens no visiem, tad vienkārši izdomā, ko tu gribi, un ej, nav viegli, bet labāk, lai tevi zini par tavu darbu, nevis tu pazūdi starp visiem pārējiem. Jā, mums tāds ļoti vērtīgi. Tas nav viegli, jo īpaši, ja tu dari kaut ko, nu, kas tev interesē, pavisam kaut kas traks vai kaut kas cits, nav viegli, jo nevis var saprast, bet labāk, lai tevi ir daži, kas tevi tiešām par tevi fano, nevis tu esi tāds, vēl viens smukas bildes. Jā. Nu, tā kā. Jā. Es tev paldies par visām tavām atbildēm, par tavu laiku. Mēs vēl bildesimies. Mēs vēl iemidzinājām. Mēs vēl iemidzinājām. Lūdzu, subscribe, like, spied zvaniņu, lai nepalaistu garām nevienu manu video. Iesakujiet Dacei. Nu, esi normāls cilvēks. Tas Instagram links, vai ne? Šeit. Visi Instagram šeit links, tāpēc, ka te būs, šeit būs, šeit būs, šeit mēs ieliksim, ir šeit. Visiem viņas akkontiem, jo viņai ir trīs. Bet labāk, neseko, bet nāc uz fotos es dzīvē. Nāc uz fotos es dzīvē, bet man varat nesekot dzīvē, bet abonējiet šeit. Visiem čau!